Sveiciens visiem senvēstures un arī konkrēti Pilskalnu faniem. Šodien ir skaista diena un es atrodos tepat Rīgas tūmā Babītes Pilskalnā. Grūti pateikt, kā te kādreiz ir izskatījies, jo pāri ir gājuši neskaitāmi kari. Tuvojoties Pilskalnam ir redzami arī tādi kā vaļņu uzbērumi, kas varētu būt izmantot arī pirmajā otrā pasaules karā kā nocietinājumi. Nu, un mēģināšu tādā video formātā nedaudz parādīt, kā tad te izskatās. Šis ir viens no tiem pilskalniem, kuriem ir gan norādes, varbūt sākumā grūti pamanīt garām braucot, bet ir tātad Rīgas Ventspils šosejas malā norāde, kad šeit atrodas Babītes Pilskalns, kad iegriežamies zemes ceļā, tad ir arī akmens, kuram gan uzraksts ir stipri pagaiss, un sakojot tātad norādēm, ejot pa meža ceļu, mēs nonākam šādā vietā, kur ir gan akmens ar uzrakstu Babītes Pilskalns, gan arī informatīvs dēlis, uz kura ir gan karte ar tuvāk. Esošajiem objektiem te izrādās ir Babītes Pilskalna pastaigu tak. Kā arī nedaudz informācijas. Un informācija mums vēst, ka Babītes Pilskalns jeb Poļu kalns ir 9 metrus augsts ar 10x20 metru lielu plakumu. Kāpu pārvietošanās varēja mainīt Pilskalnu sākotnējo izskatu. Zemgaļu pamestā ostas nocietinājuma vietā pili 1224. Gadā cēlis Zemgales bīskaps Lamberts. Drīz sākās strīdi par to, ka pils uzbūvēta uz Rīgai piederošās zemes, tiesa noteica precīzas Rīgas zemi robežas. Par bīskapam atņemto un Rīgai piespriesto Babates jeb Svētās Marijas pili Rīgas pilsēta samaksāja 37 sudraba markas un palīdzēja pie jaunas pils būvas otrpus Lielupei. Vēl 1935. Gadā Pilskalnā bija redzama 25 soļus gara ovāla bijušās pils vieta. Tagad gan grūti to visu ir saskatīt, taču mēs varam šo to vēl pamanīt no bijušās godības. Ja tuvojamies Pilskalnam, šeit izskatās kaut kas līdzīgs grāvim. Grūti pateikt, kas tas ir bijis. Tātad šeit uz vienu pusi ir tāds kā grāvis bijis, un viņš turpinās šajā virzienā. Skatoties no paša Pilskalna, tūmā ir redzams laukums, kam apkārt vērīgāk ieskatoties ir redzami tādi kā uzbērumi.